Kāds spēks darbina neironu tīklu šķietami neierobežotās spējas? Tā ir Pythona programmēšanas valoda, kurā pieejamas dažādas skaitliskās optimizācijas bibliotēkas. Šīs bibliotēkas ir dažādas, jo skaitliskā optimizācija ir dīvaina pasaule, diskrētu funkciju kombinatorā. Optimizācija teorētiski ir atrisināma ar pilno pārlasi, tikai tā ātri kļūst nereāldēļ pispējas, nepolinomās un kriptogrāfiskās sarežģītības, tomēr kvantu optimizācijā ar Shora algoritmu var polinomiālā laikā atrast kriptogrāfiska skaitļa pirmreizinātājs, kamēr jauktu veselu skaitļu programmēšana ļauj nevien atrast, bet arī pierādīt risinājuma optimalitāti plašai kombinatoru un nepārtrauktu uzdevumu klasei. Ierobežojumu. Evolucionārā un pārējās heiristiku bibliotēkas risina visus atlikušos uzdevumus, negarantējot rezultātu optimalitāti. Neironu tīklu apmācībai piemērotākā izrādījusies gradientu metode, kuru realizē PyTorch bibliotēka. PyTorch bibliotēkas pamatā ir spēja jebkurai nepārtrauktai pozitīvai funkcijai, kas sastādīta no PyTorch nepārtraukto funkciju kolekcijas ātri atrast argumentu vērtības, kuras dod vismazāko funkcijas vērtību. Šis ir minimizācijas uzdevums, un to risina ar backpropagation metodi, sākot ar nejauši izvēlētām argumentu vērtībām. Tām izrēķina parciālos atvasinājumus, kas norāda straujāko funkcijas dilšanas virzienu, un tad izmaina argumentu vērtības šajā virzienā proporcionāli mācīšanās ātruma parametram. Šādi iteratīvi turpinot tiek atrasts funkcijas lokāls minimums, taču netiek garantēts, ka tas būs arī globāls minimums. Par laimi, neironu tīklu miljonu dimensiju pasaulē lokāli minimumi ir reti tieši ļoti daudzo dimensiju dēļ. Neironu tīklu apmācības gadījumā tiek konstruēta ļoti sarežģīta funkcija f, kas ietver gan visu neironu tīklu, gan zudumu funkciju, gan arī apmācības datus, bet funkcijas f argumenti paliek vien neironu tīkla svari. PyTorch spēja minimizēt arī tik sarežģītas funkcijas vien pateicoties zibenīgajam autogradu trikam, kas realizēts visai PyTorch nepārtraukto funkciju kolekcijai, nodrošinot zibenīgu parciālo atvasinājumu izrēķināšanu. PyTorch bibliotēka ietver vēl 3 ērtības līdzekļus, kas to padara sevišķi piemērotu lielu neironu tīklu trenēšanai – datasetus, snapshotus un tenzorus. PyTorch tenzora tipa mainīgais ir daudzdimensiju skaitļu masīvs, un visa PyTorch nepārtraukto funkciju kolekcija tiešā veidā darbojas arī pa šādiem tenzoriem, atbilstošo funkciju izpildot katram tenzora elementam. Ja vairāku argumentu funkcijai IES tenzori ir ar dažādiem izmēriem, tie vispirms tiek palielināti līdz kopīgam rezultāta tenzora izmēram atbilstoši broadcasting likumiem. Tenzoru izmantošana nevien saīsina programmas pierakstu, bet ļauj šādas tenzoru funkcijas super ātri paralēli izrēķināt uz grafiskām kārtēm, kurās ir pieejami tūkstošiem paralēlu procesoru. PyTorch dataset ir ērts veids, kā neironu tīklu treniņdatus no teksta, attēliem un citām formām pārvērst PyTorch tenzoros. Savukārt PyTorch snapshot ir ērts veids, kā vairākus PyTorch tenzorus saglabāt vienā failā un vēlāk no šāda faila atjaunot. Tos parasti lieto jau satrenēto neirona tīkla svaru saglabāšanai un atjaunošanai, saucot vienkārši par modeļiem. Pateicoties šīm Pythona valodas bibliotēkām, neironu tīkli un citas skaitliskās optimizācijas metodes ir kļuvušas pieejamas ikvienam. Taču svarīgākās no šīm bibliotēkām ir spējušas izstrādāt tikai lielās kompānijas IBM, Google, Meta un Gurobi.